Re, viss ēters ir te! Kāds, kura nav? Šāds neparasts nosaukums ir Mārtiņa Zīvērta pagājušā gadsimta 40. Gados tapušajai lugai par norisēm Otrā pasaules kara laikā. Tieši šīs lugas lasījums trīs aktieru izpildījumā notiks rīt Rīgas Latviešu biedrībā. Lugas lasījums turpina sen iedibinātu tradīciju. Janvāri Mārtiņa Zīvērta dzimšanas dienas mērsī rīkot kādas mazāk pazīstamas lugas lasījumu. Un šorīt mūsu studijā ir jau arī trīs aktieri – Esmeralda Ermala, Juris Kalniņš un Gunders Ābaliņš. Labrīt! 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 Un prieks jūs satikt šeit šādā kompānijā, šādā salikumā. Neesam šādā tikušies. Jūs, starp citu, varbūt arī reti šādā salikumā tiekaties. Jā, agrāk biežāk, bet nu, tagad aizvien retāk, kamēr atkal pienāca tā reize. Ņemot vērā to, ka šis ir stāsts vairāk par lugu, par ko mēs arī šeit parunāsim, tad varbūt sākot ar šo iestudējumu, 88. Gads, saprot, bija vienīgais Latvijā, ka šī luga bija sākotnēji parādīta. Jūs bijat kas saistīts? Varbūt? Nu, kur jau tā lieta? Esmeralda un jūs bijām tur piedalījāt. Jā. Jā, mēs abi bijām stipri saistīti. Dažādās pakāpēs jātur. Kā? Dažādās lomās tu gribēji teikt? Nē, pakāpēs. Nu, tu biji sākums, es biju pienācis vēlāk. Jā, sākumā Andris Bērziņš spēlēja lomu, ko Juris spēlēja. Kā tagad atgriešanās pie šī darba? Jau citā gan saprot formātā kā lugas lasījums, jā, nevis kā iestudējums. Kā tas, nu kā jūs to izjūtat jau? Nu kā tikšanās ar senu draugu. Jā. Nu jā, nu tiešām, es diezgan daudz atceros arī no izrādes laika, pat mizānscēnas un sajūtas. Tā kā jaunības laika iespaidi vai nesaglabājas visilgāk, tad tie arī diezgan spilgti. Un jā, man šis tas nāk atmiņā, tā kā man tie teksti nešķiet gluži sveši. Jūs krāt galvu, ne? Nē, es nepiedalījos mēģinājumu procesā, tāpēc man šīs atmiņas ir tādas blāvākas, teiksim, tā maigi. Nu jā, viņi bija ielecējis. Jā, jā. Man atmiņa vispār nav. Tā būs pēc rītdiena. Ne, par to arī lūga, ka es esmu tas tāds, kuram atmiņu nav. Jā. Es zaudējis atmiņu. Jā, lūga. Jā, nu nedaudz mulsinās tiešām šis lūgas nosaukums, kāds, kura nav, kāda īsti ir stāsta fabula. Nē, nu fabulu mēs nevaram stāstīt, jo tad, kad atnāks tie, kas uz lasījumu, tad viņiem nebūs interesanti. Nu tā, apmēram. Uz ko noskaņoties? Par to atmiņu zaudēšanu droši vien var kā... Nē, tas ir reāls fakts, tas ir pasaules karš un viens no tiem nu, personāžiem, konkrētā gadījumā tas, kuru lomu lasīšu es, nevis atveidošu, bet lasīšu, ir kara laikā kontuzēts, viņš ir zaudējis atmiņu un viņš atceras savu dzīvi tikai no tā brīža, kad viņš pameta slimnīcu, kara hospitāli. Viņam arī ir seja, nu, tas ir apdegusi un šķambām sadragāta, viņam ir izveidota mākslīga, nekad līdz šim neeksistējusi seja, nu, kurā ir acis deguns, bet tā nav dzīva cilvēka seja. Viņu nevar atpazīt pēc sejas, un viņš pats par sevi, par savu iepriekšo dzīvi neko nevar pastāstīt, jo tā ir nu, dzīsusi no atmiņas. Un tad sāks problēma, ka viņš tā kā ir, viņš ir kāds, un tāpat laikā viņa nav. Viņš sāk savu dzīvi, nu, tā ir apmēram mēnesi sena. Mēnesīts viņam ir kā bērniņam. Un tad ir tā tikšanās ar Zīru, ar sievu atkal. No jauna it kā satikšanās, sapazīšanās, bet Zīrai tikmēr... Jā, šī darbība notiek bēgļu nometnē. Tad tikmēr ir citas attiecības sākušas veidoties ar Iraidu, jā? Saprotu, tas ir savukārt Jura. Nu jā, būtībā tur ir jautājumi par godīgumu, par pienākumu, par uzticību. Nu, viss cilvēciskās lietas būtībā tiek risinātas. Kas ir pareizi un kas ir godīgi. Jā. Kā šo jūsu triju varoņu tā dramatiskā slodze tā vienmērīgi sadalās vai tomēr tam kādam, kur nav, tomēr jāiznes tas lielākais smagums, es domāju, tajā. Nē, nē, tur smagums tā kā trīs kā ķeblītes uz katra kāja pa slodzītei sadalīts ļoti godīgi. No tituloma tomēr ir tituloma, ja? Nu, jā. Kā jūs teiktu, Mārtiņa Zīvērta, ko tomēr arī sauc par izcilāko mūsu dramaturgu, kā ir viņa, nezinu, dramaturģijas garša varbūt, vai stāstu risinājumu principi, ar ko tas ir īpatnis, kā jūs teiktu? Nu, tā kā viņš ir dzīvojis trindā ļoti ilgus gadus, un viņš ir arī piedzīvojis šo laiku, viņš raksta no savas pieredzes, tad viņa valoda ir īpaša. Es varētu teikt, jo ļoti raksturīga tieši viņam. Tā ir mazliet, varbūt par daudz poētiska mūsu dzīves stilam, mazliet par puķainu, bet tā ir viņa valoda, un mēs to respektējam. Mēs to esam pieņēmuši. Šīs ētikas normas viņam ir ārkārtīgi svarīgas, viņš ļoti daudz savās lūgās par to runā. Nu, un tas ir arī milzīgs ieguldījums latviešu dramaturģijā. Es domāju, ka tik
viņam nav tik ļoti simboliski šie tēli, viņam ir diezgan dzīvi tādi ar miesu un asinīm šie tēli, bet valoda ir tāda, nu, ļoti tāda, nu, tāda skaista, teiksim tā. Iespējams, ka šī valoda un viss pārējais, ka to, ko Esmeralda teica, tas ir tāpēc, ka būtībā viss tās kamerlugas saucamās, kas viņam ir diezgan daudz, o, tās ir rakstītas trimdā, jā, un tas, es domāju, uzliek savu zīmogus jā. Gan domāšanā, gan dzīves uzturē, un ja tas vērtības drusciņi sāk novirzīties, jā, kas ir ļoti jā. Svarīgs, kas ne. Lugas lasījums, cik viegli vai sarežģīti ir skatītāji, klausītāji ievest šī te darba pasaulē? Ja klausītājs vai skatītājs šajā brīdī, tas nav tikai klausītājs, tas ir klausītājs un skatītājs ļaujas, tad tur nevajadzētu būt nekādām lielām problēmām. No ko atšķiras izrāde no lasījuma ir tā, ka lasījuma aktierība no galvas nav jāzina teksts. No mizanscēnas. Mizanscēnas varbūt nav tāda. Vairāk ir telpas un vietas skatītāji iztēlē. Domām uztverē. Jā. Tāpat kā klausoties radio. Nu, tad tu arī dzirdi tikai balsi, bet tu neredzi tos aktierus. Bet tagad, nu, tas ir tāds starp citu, ļoti izplatīta forma, nu, rietumu pasaules teātros, tas ļoti bieži un cilvēkiem tas, jā, lūgu un pat literatūras lasība. Lūgu pat mazāk kā literatūras. Lasa grāmatas, lasa vēstules, sarakstis, lasa. Mums arī ir mazā lasītava, mēs tam arī rādījām. Būtībā kaut kas ļoti līdzīgs, jā. Bet tas žanrs viņam ir vēl daudz vietas Latvijā šeit. Bet pirms kādiem gadiem tas pat Dēvs bija ļoti, ļoti bieži pielietots, jo Dēvs es atšķirs pirms bija. Bija vesela kampaņa tāda, no tās izveidojās pēc tam izrādes pilēna cilvēks, jā, McDonald's jā. Un vēl kādas divas. Jā. Nu, kā jau arī šeit pieteikumā teikts, labi aizmirst, varbūt pat neaizmirst, bet kādreiz tradīcija, kas palaikam arī teikt celtīs. Arī šodien ir prozas lasība un jauna autora lasījuma, bet kaut kā visā tajā notikumu un informācijas gūzmā, nu, kaut kā mēs bieži paskrienam tam garām, bet es domāju, ka tā ir ļoti laba lieta. Vispār lasīt ir labi. Pie tā nepalicam. Paldies, ka atnācās šorīt un lai tiešām izdodas ievest šajā maģiskajā. Tēlu, lūgas pasaulē, rīt arī atnākušo skatītājs. Paldies. Jūs varat atnāksiet? Paldies. Raudzīsim, kā būt. Paldies par sarunu. Paldies. Esmeralda Ermale, Jūras Krasta, atvienos, Jūras Kalniņš un Gundars Āboliņš. Šeit pie mums rīt studijā 31. janvārs, rīt, Rīgas Latviešu biedrībā. Tātad īpašie prozas lasījumi Mārtiņa Zīverta Luga, kāds, kura nav. 2020. Gads, Luga no 1947. Gada, kādreiz pirms rādes.